Kas Igor notiek vingrošanā, Latvijas vingrošanā? Nu, kas pēc olimpiskā zelta ir noticis ar tavu sporta veidu? Nomira. Nomira? Jā. Nemelo. Nu, diemžēl tas mans viedoklis, varbūt jā. Viņš tāds mazliet... Skarbs? Skarbs, jā, bet nu, man liekas, ka perspektīvas mazas. Kāpēc? Kas notika? Nu, nezinu, varbūt nav cilvēkiem, kuram vajag rezultāts. Jā. Nu, labi, bet cilvēki vingrošanas zālēs ir. Nu, aizēju uz Olimpisko centru, jūs tur ar Žeņu kopā esat, veidojot šo projektu. Nu, es runāju par rezultātu, lai tiktu uz Olimpiādu un piedalīties. Tas līmenis. Jā, okay. Ja mēs runājam par cilvēku daudzumu, daudz cilvēku nodarbo. Cilvēki vingro, viņi piedalās arī sacensības, bet ja mēs runāsim konkurentspēju ar pasaulē, jā. Tad, diemžēl, uz šo brīd tāds darbs nu, apstājas uz to virzienu. Speciālisti trūkst, nav izpratnes, nu, kas kāpēc? Nu, uz šo mirkli mums prezidenta, federācijas prezidenta nav. Nu, labi, bet viņš jau nevingros. Nu, kā? Nē, nu, tomēr tas viss darbs, man viedokli, ka viss darbs uz to rezultātu jābūt kopīgais. Jā. Kopīgais federācija, treneriem. Sakārtot sistēmu. Jā. Kāda sistēma? Diemžēl uz šo mirkli sistēmas nekādas nav. Jā. Naudas dēļ, cilvēku dēļ, vienalga kā, bet šitas sistēmas diemžēl nav. Un rezultāti var mūsu sporta veida parādīt tikai privāti tagad. Jā. Privāti tas nozīmē, ka es kā tēti mēģinu kaut ko darīt ar savu meitu un varbūt kāds vēl, bet nu, pārsvarā vot, tādai sistēmai, kura vēl paliek kādus valstus, kā Ukraina, Krievija, tur nu, diemžēl nav. Un būs kādreiz tādi individuāli sportisti, bet kopīgi, lai katru gadu, katru reizi mums būs kandidāti uz Olimpiādu, diemžēl mums tā nesanāk. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.